pēdējā laikā ar zinātni notiek kas līdzīgs kā savulaik ar reliģijām. Zinātnieki izvēlas ticēt vai zinātnes sekotāji izvēlas ticēt vienai vai otrai teorijai, it īpaši, ja runa ir par kaut ko tik netaustām kā kvantu fizika vai holografiskais visums, piemēram. Un nu, tu vienā brīdī sāc saprast, ka, ziniet ko, varētu būt gan tā, ja? Un kā profesors Buķis teikt, kamēr šitā vecā paudze neizmirst, tikmēr jaunas zināšanas te neienāks. Diezgan daudz ļaudis, kas saistīti ir šobrīd ar ticību, ar baznīcu, nāk no ļoti eksaktu zinātņu pārstāvi vidus. Arhibīgs Jakobs Vanaks savulaik bijis ķīmiķis, mūsu nākamais viesis ir bijis inženierzinātņu speciālists. Un tāpēc šī ir tā diezgan loģisks turpinājums mūsu sarunai, runājot par to, kas tad Latviju sagaida nākotnē. Un es arī gribētu vēl pavisam īsi pajautāt jums, padomāt līdzi divas lietas. Tātad kopumā, kas notiek Latviju nezinu, pēc 5-10 gadiem un ko jūs konkrēti darāt Latvijā vai saistībā ar Latvijas nākotni pēc 5-10 gadiem, jums sanāks laiks par to vēl parunāt. Par mūsu nākamo viesi. Nāk no Gulbenes puses, savulaik apgūst un strādājas inženieru specialitātē, taču drīz vien pievērsies reliģijas studijām un garīdzniecībai. Pirms 16 gadiem ordinēts par priesteri un pirms 2 gadiem kļūs par Rīgas arhidiecēzes arhibīskapu. Latvijas nākotne ir atkarīga no mums. Jautājums ir par to, kādu Latviju mēs gribam. Tādu, kurš katrs dara, ko grib, vadoties pēc principa pēc mums kaut vai ūdens plūdu, vai arī tādu, kur valda savstarpēja solidaritāte un kopēja labuma princips. Lūdzu sagaidiet Zbigņevs Stankevičs. Sveicināti ar tiem vismaz, ar kuriem vēl neesmu sasveicinājies. Attiecībā par Latviju domāju, ka nav neviena no klātesošajiem, kur nebūtu ar mieru parakstīties zem tāda teikuma, es vēlos, lai Latvija ir plaukstoša, lai cilvēki tajā ir laimīgi, lai tur valda labklājība. Mēs visi varam parakstīties. Protams, un jautājums ir par to, kā to sasniegt. Šeit šodien mēs dzirdējām aizraujošus stāstījumus patiešām par to tiešo pirkšanu, un tur man ļoti patika tas, ka Nu, tur ir tā, es teiktu, solidaritāte savstarpējā, tur ir tāda savstarpēja atbildība. Es teicu, bez savstarpējas tādas iesaistīšanās, ka tu patiešām dod sevi vismaz tās 3 stundas, nu, nestrādā, nedarbojas. Savukārt jūs pastāstījāt par tām visām tendencēm, un patiešām tas ir kaut kas aizraujošs, vispār tas sprādziens, kas ir noticis pēdējo gadsimtu laikā, un pie kura es kaut kur 5-6 gadus nosēdēju savu doktora darbu rakstīdams, teiksim, arī pētot tās tendences, un kas tad tur īsti tai apziņā un tai rietumu kultūras lokā notika, kādi procesi dažādos līmeņos tur ir bijuši. Tas ir aizraujoši, un tas liecina par cilvēka vispār gara potenciālu, kuras vienā brīdī pēkšņi ņēma un uzsprāga. Un tādā labā nozīmē, varbūt nevienmēr. Un jautājums ir par to, kāpēc tieši Eiropā, kāpēc tieši rietumu pasaulē. Tas ir tāds jautājums, kurš pārdomām, kādi ir tie faktori, kuri nav citur. Jo citās civilizācijās atsevišķi izgudrojumi, piemēram, Ķīnā ir bijuši, vai Arābu pasaulē bijuši spožāki, un var teikt, kuri arī nesa sevi šo sprādziena potenciālu, bet sprādziens nesākās, tas nepārvērtās konkrētā procesā. Jā, un tad par informācijas apmaiņu arī ļoti interesanti, cik tā strauji pieaug, un arī es uz savas ādas izbaudīju to, ka nepietiek ar to, ka tev galva ir piebāsta ar informāciju. Vienu reizi tas bija skatījos, kā ķīnieši, kuri Vācijā, kad valodas kursos biju, es biju pamatgrupā, viņš bija vidējā grupā, otrajā jau pakāpē, un viņš atzinās, es visu gramatiku zinu no galvas, bet es nevaru parunāt. Parīzē tas pats bija ar vienu vietnamieti, kurš, un
Jā, interesanti. Amerikāņu meiteņu grupu, kuras 7 gadus bija franču valodu mācījušās un arī zināja visu gramatiku no galvas. Es biju iesācējis, gramatiku es nezināju, man nebija tur laika viņu tur iekalt no galvas, bet es vēru muti vaļā un es mierīgi runāju. Viņas ar visu savu lielo bagāžu nekā. Interesanti. Kā māki pielietot zināšanas, kuras tev ir, vai ne? Un nepietiek ar to, ka tev ir milzīgs krājums, bet ja tu nemāki to salikt kopā. Es domāju, ka šeit, nu jā, tas izskanē, arī attiecībā par universitātēm. Tā nav vienkārši informācijas apguve. Tā ir arī spēja pielietot šo informāciju. Un tātad, lai Latvija nākotnē būtu plaukstoša, tātad mums nepietiek vienkārši mehāniski, es nezinu, nošpikot kaut kādus paraugus vai samācīties no Google savilkt informāciju un ar to mums pietiks. Ir vajadzīgs kaut kas vairāk. Es domāju tā, lai tā Latvijas nākotne būtu plaukstoša, ir jāuzdod jautājums, kādu cilvēku mēs gribam. Un šeit krīviski ir tāds viens interesants vārds, respektīvi latviski ir latvietis, krieviski ir latiš un latvijets. Un citreiz tad dzirdēju vienreiz krievies, laikam vēstnieks teica, latvīce. Nu tātad, to var pārtulkot, Latvijas iedzīvotājs. Es domāju, ņemsim tā, ka visi tie, kas ir Latvijā, kāds ir tas cilvēks? Interesanti, piemēram, Jānis Pāvils II, kad viņš 91. Gadā izdeva dokumentu apcerot pirmās sociālās, tādas baznīcas sociālā dokumenta simtgadi, Rerum Novarum jaunās lietas, 1891. Gadā bija izdots dokuments, viņš izdeva 100 gadi. Un tur viņš rakstīja, pat cik tas bija 91. Gads, marksisms tikko bija kritis, viņš analizēja, kāpēc viņš krita. Un viņš tur tādu vienu mazu frāzīti uzrakstīja, kura man deva vielu daudzām pārdomām, un es teiktu, gandrīz vai, ka es daudz ko esmu guvis no tās mazās frāzītes. Viņš saka, galvenā marksisma kļūda, ka tai bija antropoloģisks raksturs. Un es tādu, ko tas nozīmē, ko viņš ar to domā? Es daudz lauzīju galvu, un tad pēkšņi man tā kā, hop, tā, kā ar mietu papieri, kā mēs teikt, pagaidi, tā ir izpratne par cilvēku. Tas nozīmē, marksisms saprata cilvēku ļoti šauri, vienkārši kā matērijas produktu, ka viņam nevis kā garīgu, arī kā garīgu būtni. Un faktiski šeit ir tas starta punkts, ar kuru es gribu visu mūsu tādu, nu, es nezinu, provocēt jūs, kutināt jūsu prātus mazliet, vai mēģināt, nu, vai piedāvāt jums domāt kopā. Mana pārliecība ir tāda, ka Latvijas panākumu, nākotnes panākumu atslēga atrodas tieši šajā punktā izpratnē par cilvēku, jo patiešām mums ir jādomā par tendencēm, mums tās ir jāanalizē, mums jāmāk pielietot savas smadzenītes un jāmāk pielietot prāta spējas. Man ļoti imponē precīza, loģiska domāšana un argumentācija, jo patiešām mana pirmā izglītība ir inženieris un 12 gadus es nostrādāju specialitātē. 4 gadus kuģu remontu rūpnīcā tieši specialitātē automatizēto vadības sistēmu projektēšanas grupā, respektīvi kā ar datora palīdzību vadīt apakš kaut kādas struktūras uzņēmumā un 8 gadus bankā. Un līdz ar to es tā, man patīk loģiski domāt. Un tagad mēģināsim pielietot šo loģisko domāšanu arī, var teikt, mazliet plašākā nozīmē nekā ikdienā. Jo tātad cilvēks. Kas ir cilvēks? Es tomēr vēlos izdalīt cilvēkā, protams, tas būs vienkāršojums, jo 15 minūtēs vai 20, nu, mēs nevaram izvērst tur padziļināt. Jā? 3 vajadzību līmeņus. Saka, nu jā, reducēta Maslova piramīda. Nu, saka tā, labi, pieņemsim. Reducēta, bet es teiktu arī
transcendēta, mazliet paplašināta, jo es kādreiz, kad dzirdēju tādu prezentāciju, es beigās piegāju, saku, paklausieties, bet tur trūkst viena elementa tajā visā schēmā, un beigās uzzināju, ka Maslovs mūža beigās bija nokonstatējis, ka tam vienam elementam tur jābūt, bet viņš to nepierakstīja klāt. Tā, trīs vajadzību līmeņi, materiālais līmenis, skaidrs, fizioloģiskās vajadzības un materiālās vajadzības, vai ne? Un otrais līmenis, tās ir psiholoģiskās vajadzības, jeb, nu, teiksim, dvēseliskās vajadzības tādā, nu, tā, tajā pirmajā pakāpē. Un trešās ir garīgās vajadzības. Materiālais līmenis, tas ir skaidrs. Mēs par to daudz runājam un patiesībā visa mūsu padarīšana galvenokārt tomēr ir sakoncentrēta uz to materiālo. Ekonomika, ekonomiskā krīze, un to tiek mēģināts risināt. Bet es gribu pateikt, ka kamēr mēs paliekam tikai šajā līmenī un mēģinam no viņa tikt ārā, tikmēr mēs staigājam tā kā pa labirintu un nevaram tikt ārā, jo tas risinājums ir citā līmenī, tā atbilde. Un, protams, lai Latvija, lai tā kā es to noformulēju pirms 2 gadiem, kad dabūju šo nozīmējumu, nu tiku iecelts par arhibīskapu, es dažu dienu laikā, kad sāku formulēt savas prioritātes, manā sirdī tāda, var teikt, iedegās tāda doma, dzirksteve. Kāds ir mans strateģiskais mērķis? Latvijas garīgā atdzimšana. Ļoti īsi un ļoti vienkārši, bet, protams, to ir jāprecizē, tas ir jāskaidro. Un tagad es mēģinu, faktiski es šo 2 gadu laikā to esmu mēģinājis konkretizēt, mēģinājis, var teikt, pārtulkot saprotamā cilvēciskā valodā, cik vien tas ir iespējams, teiksim, to izpratni, kas ir manā galvā, un, teiksim, tā vēlme, kas ir manā sirdī, es esmu mēģinājis to pārtulkot praktiskas, teiksim, nu, rīcības stratēģijas valodā. Tie ir bijuši šie 2 gadi. Un tātad pirmais līmenis – materiālās vajadzības. Lai cilvēks varētu normāli dzīvot un pievērsties arī kultūrai un garīgām lietām, nu, viņam vajag būt, lai viņš nav izcelcis, lai viņam nav katru brīdi jādomā par to, ka viņam ir augsti vai ka viņam vēderā burkšķi, vai ne? Pirmais līmenis materiālās vajadzības, un, protams, tur no mūsu politiķiem, no mūsu, teiksim, tiem, kas ir atbildīgi par šo jomu, no viņiem ir jāprasa tā atbildība. Un par to pilsonisko sabiedrību es pilnīgi piekrītu, ka mums ir jāaktivizē sabiedrība, jo 700 gadu svešu kungu valdīšana mūsu zemē ir pieradinājusi kaut kur, ka mums gēnos ir ierakstīts, ka mēs tā ar nodurtu galvu, ka mēs tā nerunājam pretī, bet mēs domājam savu, bet principā mēs neprotestējam. Un, piemēram, kad es biju Itālijā, es redzēju, viņi katru nedēļu streiko. Un, kad 2 nedēļas pie viņiem nav streiks, es saku, kas ir noticis? Te vispār kaut kas nav normāli, vai ne? Latvijā pirmie streiki, nu, ļoti ilgi bija jāgaida, vai ne? Sabiedrība ir pasīva un viņa ļoti daudz ko piecieš un viņu vajag atraisīt, vajag viņai skaidrot, ka paklausies tev nav visu laiku tā kā padomju laikā, nu, jābaidās, ka tevi tur uzreiz uz Sibīru aizsūtīs vai ka tev, ka ir vienīgā pareizā ideoloģija un tev jāpiekrīt jebkurā gadījumā. Vienkārši mums ir tiesības domāt patstāvīgi, mums ir tiesības uz savu viedokli un mums ir pat ne tikai tiesības, bet pienākums, ja redzam, ka kāds, teiksim, no, jā, es teiktu, no politiķiem vai no atbildīgām personām rīkojas greizi, ka paust savu viedokli un organizēt sabiedrību, nu, pretnostatīt šo, teiksim, savu viedokli, protams, likuma ietvaros, vai ne? Tātad materiālais līmenis, kuru vajag sakārtot, cik vien tas ir iespējams. Un, piemēram, es to neesmu publiski vēl kaut kā teicis, bet es neesmu eksperts, bet man liekas, piemēram, ceļus vajadzētu sakārtot. Ceļi ir valsts vizītkarte. Kad tu iebrauc vienā valstī, tad tu pēc ceļiem uzreiz spried par to valsti, vai ne? Un tā ir arī benzīna ekonomija, jo tagad degviela ir briesmīgi dārga.
tas ir laika patēriņš un tā tālāk. Vienkārši man likās normālā valstī, nu, vajadzētu būt normāliem ceļiem, vai ne? Un ka to varētu ierakstīt prioritātēs. Tāpat, protams, izglītība un jaunās tehnoloģijas, tur es neesmu eksperts, bet man liekas, nu, tas ir acīm redzamas lietas, un man gribas to pateikt, vai ne? Tad otrais līmenis, psiholoģiskās vajadzības, nu, tā ir komunikācija, tas ir tas līmenis, kur brīnišķīgi tajā mūsu pirmajā stāstījumā bija apvienots, tur ir materiālais, bet tur ir arī tas komunikācijas līmenis, tās psiholoģiskās vajadzības, tā komunikācija, otra cilvēka klātbūtne, tā ir iesaistīšanās miedarbībā ar viņu, ļoti skaisti. Un patiesībā ar šo līmeni, ar šī līmeņa audzināšanu nodarbojas kultūra. Un gribu pateikt, ka es daudzas reizes žurnālistiem esmu teicis, saku, paklausieties, beidziet jūs nodarboties ar muļķībām un rakstīt pamatā slikto. Es jums piedāvāju, divas trešdaļas ir pozitīvais un tikai vienu trešdaļu vēl tiet konstruktīvai kritikai. Un vakar pat vienā pasākumā es žurnālistiem, kas man blakus sēdēja, es saku, tad, kad viņi pateica, nu kā, nu, bet sliktā ziņa, tā ir ziņa, tā mūs mācīja. Es saku, tas jūsu profesors ir galīgi, viņš tā kā politikānis, kurš tikai sagrābt varu, piepildīt kabatu, un viņš uzskata sevi par spicāko, vai ne? Bet valsts vīrs, viņš domā 100 gadus uz priekšu, un jums, žurnālistiem, arī jādomā tādās kategorijās. Un respektīvi, tas ir būtībā no morāles viedokļa, no garīgā viedokļa, tas ir galīgi greizi, teiksim, tā uzskatīt, jo tas jau arī ved pie tā negatīvisma mūsu sabiedrībā, ka pozitīvā ziņa, tā ir īstā ziņa. Rādīt pozitīvos piemērus to, tie, kuri iedvesmo cilvēku, darīt labu, palīdzēt savam līdz cilvēkam, kaut ko izgudrot, pat tiešām kaut ko tādu, kas nes labumu sabiedrībai, pārspēt sevi, savus ierobežojumus, savas robežas, savu vājumu, savu arī to ļaunumu, kas ir mūsos, vai ne? Lūk, tādus piemērus rādīt. Jo kultūra ir jāceļ cilvēku, kā saka, uz priekšu un uz augšu. Bet nevis, jo kultūra, tas ir tāds ļoti spēcīgs instruments, ļoti spēcīgs, es teikšu, ierocis, kurš veidos cilvēka iekšieni, kurš veido viņa morālās vērtības. Es, piemēram, ilgi gaidīju kādas kultūras lielas mūsu struktūras vadītājiem, kad es tur aizēju, vienmēr skatos, nu it kā labs līmenis, bet darvas piliens, katru reizi. Tāda ideoloģija, kura, nu, diemžēl sakropļo cilvēka morālas vērtību skalu. Un tad vienreiz es sagaidīju, kad bija ļoti labi, es aizgāju galvenās lomas tēlotājai, piegāju paspiedu roku, viņam metās man ap kaklu, nobučoja mani, palūdza svētību, es to ar prieku iedevu, un tad es piegāju pie tā vadītāja un saku, ziniet, bija brīnišķīga izrāde, izsaku jums atzinību, un šoreiz nebija darvas piliena. Ziniet, tā. Jo, diemžēl tai mūsu kultūrā, es redzu, tā seko tam, nu, tam, lai izdabātu skatītājiem, un tā kā Romas laikā, senās Romas impērijas laikā, maizi un izrādes, vai ne, ko pūlis prasa, to es viņam dodu. Bet tas ir tāpat kā tas ir tas politikānis, vai ne, tas nav valsts vīrs. Valsts vīrs, tātad ceļ uz augšu. Kultūras cilvēkiem, protams, viņi arī var runāt par negatīvo un kultūra ir radoša, bet viņai ir jāveido cilvēkā tas topošais nākotnes cilvēks, kurš ir solidārs, kurš izturās ar iejūtību pret līdz cilvēku, kurš, jā, viņš nav aklas, viņš saskata ļaunumu, bet viņš meklē ceļus, kā to ļaunumu atbruņot un kā saka, to visu sabiedrību celt uz augšu. Tā, ka tas ir tas līmenis, tas psiholoģiski, var teikt, psiholoģiskais līmenis, kultūras līmenis. Bet tās nav visas vajadzības. Ir vēl viena ļoti būtiska vajadzība, kura tieši komunisma laikā tika noignorēta, un kura, diemžēl, patēriņa sabiedrībā
arī tiek vai nu ignorēta de facto, vai arī tiek izkropļota, vai arī tiek izkropļota ar visādām tādām, nu, var teikt, ezotērām praksēm un tā tālāk, ar to, kas patiesībā ir reliģijas izkropļojums. Tā ir komunikācija ar dievišķo pasauli. Tās ir slāpes pēc Dieva, kas ir cilvēkā. Un bez šīm slāpēm, ja tās slāpes netiek apmierinātas, tad cilvēks, var teikt, viņš rīstās, viņā ir diskomforta sajūta, un, diemžēl, tad, ja viņam nav sajēgas par, ja viņš nav iepazinis sevi, vai viņš nesaprot, kāda ir viņa struktūra, vai ne, uz Delfu tās svētnīcas durvīm bija rakstīt, iepazīsti sevi, tad viņš domā, ka viņš var tās to diskomfortu nolikvidēt ar, teiksim, šo pirmo divu līmeņu preci, nu, preci vai iedarbēm. Nu, un tad rodas narkotiskās atkarības, seksa atkarības, spēļu atkarības un tā tālāk. Mēs šodien par to runājām. Tātad, protams, vajadzētu izdzīt no Rīgas prom visus tos spēļu namus, bet mums jāiet vēl soli tālāk un mums cilvēkiem, ar vārdu sakot, jāpalīdz atklāt, kas viņi ir un apmierināt visu līmeņu vajadzības normālā veidā, un viņiem pazudīs nepieciešamība pēc tiem spēļu namiem, un viņi būs jāklapē ciet. Un respektīvi tā, lai Latvija varētu uzplaukt, mums vajag pareizi salikt prioritātes. Un respektīvi nevis sekot tai patēriņa sabiedrības tām schēmām un ignorēt gara vajadzības un tās vienkārši novērsties no tām, bet apmierināt visu līmeņu vajadzības. Un tad, kad tas būs sabalansēts, jo lūk no tā trešā līmeņa, no tā dievišķā, teiksim, līmeņa, tur nāk morāles vērtības, jo morāles vērtības tās jau ir nākušas normālā sabiedrībā no reliģijas. Protams, pēc tam viņas, var teikt, ir sekularizējušās un tā, bet tā pēdējā morāles, teiksim, instance, tā ir reliģijā. Ja es ticu Dievam, ticu, ka viņš ir dzīvs, un ticu, ka viņš ir atklājis, nu, kaut vai tos pašus 10 baušļus, tad, un es viņam ticu, un es viņu mīlu, tad es, ziniet, tas ir tāpat kā, nu, bērns, kurš mīl savus vecākus, viņš aiz mīlestības pret vecākiem, viņš cenšas viņus nesāpināt, vai ne, bet nevis tāpēc, ka viņi tur žagaru tur rokā un tūlīt viņu pērs. Nu, apmēram tādā līmenī. Nu, tas ir tāds ļoti īsi ieskicējums, teiksim, mazliet. Es pēdējos divus gadus pie šitā citīgi strādāju, par to daudz domāju, un manas aktivitātes ir vērstas šai virzienā, lai šo padarītu par īstenību, lai sabiedrībai skaidrotu šo patiesību par cilvēku, vai ne? Un lai viņš, nu jā, lai viņš nav tā kā ar, ziniet, tā kā zirgs ar klapēm, bet lai viņš iepazīst sevi un tad viņš kļūst brīvs, kad viņš iepazīst sevi un seko savam patiesajam aicinājumam, kas ir ļoti brīnišķīgs. Paldies par uzmanību. Atvainojiet, bet man jāsaka pēdējais jautājums, lūdzu. Tas, ko es dzirdēju, es netiek gudrs, kā tad īsti ir. No vienas puses mēs tiekam mācīti pakļauties un sekot konkrētiem likumiem un tos izpildīt, lai kaut kas notiktu. Un no otras puses jūs aicināt tomēr nākt klajā ar savu pārliecību, ar savu gribu iestāties par kaut ko, faktiski vērsties pret sistēmu, tā sanāk. Kā cilvēks, kurš atrodas ļoti stingri noteiktā sistēmā, var vērsties pret kādu citu stingri noteiktu sistēmu? Attiecībā par sistēmu, tur ir viens tāds knifs, var teikt, ka radītājs, nu, pasaulē ir radītājs, tā ir aksioma, vai ne? Priekš manis, vai ne? Vai teorēma? Nē, aksioma. Tā ir pieredze arī, jo viņš man ir realitāte. Un viņš ir radījis pasauli tāpat, kā pasaulē ir fizikas likumi, kurus te... Mums ir klātesoši, kā saka, eksperti, kuri var ļoti paskaidrot ekonomikas likumi. Un jā, var teikt, arī mākslā ir savas likumības un tā. Bet
šīs likumības ir ierakstītas pasaulē ne tikai šajā materiālajā līmenī, bet viņas ir ierakstītas arī faktiski starp to materiālo līmeni. Es pat negribu teikt, ka tur ir tāds milzīgs pārrāvums, jo arī bioloģija, teiksim, mēs ar bioloģijas palīdzību, teiksim, kad mēs veicam pētījumus vai kaut vai jau pārējiem socioloģijas līmenī, mēs atklājam, ka tur ir likumības, kuras var konstatēt ar zinātnes palīdzību. Un vienkārši mums vajag galvu, lai domātu un lai izdarītu secinājumus, piemēram, par to pašu eitanāziju. Es esmu mazliet tur interesējies par to, un tomēr man ir arī tādi pētījumi manā rīcībā bijuši, ka, piemēram, Holandē tagad vecie cilvēki vispār baidās doties uz slimnīcu. Jo viņiem tur pret viņu gribu un bez viņu ziņas tur tā tiek saorganizēts, ka viņiem izdara eitanāziju, vai ne? Saprotiet? Tur, pie kā mēs nonākam. Bet mēs nonākam pie tā, tāpēc viņi arī dzīvos vairāk kā 100 gadus, jo viņi darīs visu, lai nenonāk slimnīcā. Jā. Nu, lūk, un tās likumības ir ierakstītas, un mēs varam tās atpazīt. Un ir arī morāles likumi, kas ir ierakstīti cilvēkam. Un kur ir tāpat kā dabas likumi? Ja mēs tiem sekojam, tad mēs, respektīvi, uzplaukst mūsu iekšējais cilvēks. Bet ja mēs tos ignorējam, tad jau arī tās depresijas un nomāktības un diskomforts un viss pārējais rodas, vai ne? Un lūk, šeit nav pretrunas līdz ar to, jo tas nav kaut kas ārējs, ko es pieņemu kā vergs, kā kaut ko uzspiestu. Nē, tas sakrīt ar manu iekšējo būtību, un es kļūstu reāli brīvs sekodam tam, kas ir manī iekšā, būdams uzticīgs manai dabai. Es to saprotu, bet tā pretruna nedaudz sanāk tāda, ka igauņi sevi uzskata varbūt par mazāk garīgu nāciju. Viņi saka, mēs visu skatāmies dabā, reku, tur skaidri gaiši viss notiek, viss saprotams prognozējums. Jā. Latvieši tomēr sevi uzskata par diezgan garīgu nāciju, arī reliģiskā ziņā. Jautājums, kā tad ir tā, ka mēs esam garīga nācija no vienas puses šajā sistēmā, ko jūs aprakstījāt, un vienalga pieciešam to, kas notiek nepareizi, nu pretrunā šai sistēmai, kurā mēs esam. Nē, redziet, šeit jau nav tā, ka tas ir tādā ļoti vienkāršotā līmenī, jo tās vērtības, ziniet, var gadīties arī tā, ka cilvēks viņš saka, jā, es esmu kaut vai katolis, vai es esmu kristietis, es esmu ticīgs. Bet ja tu paņem un izvērtē viņu objektīvi pēc evaņģēlija principiem, tu paskaties, ka viņš, atminēsimies kā Jēzus, viņš veltīja veselu nodaļu reliģiskajai elitei. Un tā nodaļa ir tur ir vislielākais nosodījums no visiem, ko viņš ir izteicis, rakstu mācītājiem un farizējiem. Viņš saka, ak jūs liekuļi, jo jūs atsijājat odu, bet kamieli noriet. Respektīvi, jūs sekojat ārējām praksēm, tur mazgājat rokas, tur dodat desmito tiesu no kaut kādām tur piparmētrām un tā tālāk, bet jūs aizmirstat pašu būtiskāko taisnīgumu, savu pienākumu pret vecākiem un tā tālāk. Līdz ar to tur šajā līmenī jāiet. Un ja mēs tagad paņemsim un izvērtēsim igauņus no šī viedokļa, tad pagaidiet, kur ir mazākais korupcijas līmenis, kādās valstīs. Es kādreiz skatījos pētījumu Ziemeļvalstīs, Skandināvijas valstīs, un es domāju, ka šai ziņā Igaunija ir kaut kur tuvāk Skandināvijas valstī, bet nevis tām, kuras ir sarakstā tajā lejas daļā. Un Latvija, diemžēl, ir tajā saraksta kaut kur nebūt ne jau tajās labākajās vietās. Un tad, ja mēs šajās kategorijās skatāmies, tad viss kārtībā. Paldies! Zbigņēms Stankēvičs, nē, uzkavējieties lūdzu pavisam īsi. Tad, jau vēl tu saka, tur skaties, kur ej, pareizāk sakot ir ej, kur skaties. Nu, lūk, un tagad jautājums tagad, kur mēs nonāksim, kur pie jūs skatāties? Jo, mēs zinām, ja tu šausmām skatīsies uz to koku, tu tajā kokā arī nonāks. Tagad, kur jūs skatāties? Latvija 10 gadi, 5 gadi, kur jūs nonāksiet? Tā kā Stankēvičs kungs, es domāju, ka es skatos uz gaišo pusi.
Vienkārši uz gaišo pusi. Nu, kaut kā turēties pie kaut kādām lietām, kas ir nu, gaišākas, labākas, vērtīgākas, gan par izglītību, gan par ekonomiku, nu, ne korupcijai, ne, nu, turēties pie kaut kādām tādām nu, patiesībām, kas ir katram patiesībā zināmas. Tikai jautājums ir par izvēlēm, ko mēs izdarām vienā vai otrā brīdī. Vai mēs iesaistamies tajā astoņkājī, vai neiesaistamies, vai mēs... Nu jā, es domāju, ka to jau... Nu jā, nu, tā, divos vārdos. Rongaiņa kundze. Jā, es domāju, ka mums ir brīnišķīga skaista valsts un gudri cilvēki un tauti, un katru dienu ir jābaro tas labais vilks, teiksim, un jāmēdē tas sliktais, un jāpalīdz labākām lietām notikties, un jājūtās, ka tu dzīvo mājās, un ja tu dzīvo mājās, tu gribi, lai te ir tīrs, un ja tu redzi, ka kaut kas ir netīrs, to pacel vai saslauki, un kādam, kurš mēslo aizrādi un salūzuši logu mēģina salabot. Nevis sāk, teiksim, dodies uz čatru un vienkārši un kaut kādā veidā aplēt to visu samazgām. Ja? Un katrs sevi. Nemeklēt problēmas ārpus sevis. Ārpus mums problēma nav. Problēmas un viss ir mūsos. Un sākās ar mums. Un tādēļ izpratnē arī beidzās. Un, teiksim, ja tā virzās uz priekšu, un atcerās vērtības, jo tās vērtības jau reliģijā viņas ir arī zināmē no cilvēka dabas un vēstures, un viņas varbūt ir tiešām iešūtas, kas viņas tur ir iešūtas, teiksim, tajā cietnī grūti pateikt, bet tie septiņi grēki un desmit baušļi ir viens pamats, kur, teiksim, var skaities uz viņu no dažāda reliģija vai no dažādas pieejas viedokļa, bet tas ir tas... Teiksim, tas DNS, tā dezoksiribonukleīna skāba sabiedriskā civilizācijas īstenībā. Bet Rīgas centrs ir apdzīvots pēc 10 gadiem? Es domāju, ka mēs esam gudri cilvēki, kas grib labi dzīvot, un es domāju, ka mēs izdarīsim gudrus un pareizas izvēles. Un tas nozīmē, ka Rīgas centrs būs skaists, apdzīvots ar cilvēkiem, kas lepojās par šo pilsētu un savu valsti. Paldies! Es jau teikšu pavisam īsi, ka pēc savas dabas es esmu absolūti neglābjams optimists. Līdz ar to es teikšu, ka es redzu Latviju pēc 5 un 10 gadiem gana sakārtot, gana plaukstošu. Un ja pirms dažiem gadiem, tad, kad es to teicu, tai skaitās saviem ģimenes cilvēkiem, tad viņi teica, vai tu esi galīgi traks, vai tu neredzi, kas noredz apkārt, notiek apkārt. Es domāju, ka pēdējo gadu laikā man ir daudz vairāk pamata šādam optimismam, nekā varbūt bija daži gadus iepriekš. Un gan tanī, kas notiek mūsu politiskā vidē, pie visām tām problēmām, ko mēs redzam, un viss mūs attieks par to, es domāju, ka tur ir vērojams pozitīvas tendences, kas dod pamata optimismam. Tanī otrā daļā, kas, man liekas, patiesībā ir vēl daudz svarīgāk, ir šī te pilsoniskā sabiedrības mūsu apziņa, kā mēs attiecamies pret savu zemi, kā mēs attiecamies pret savu valsti un cik lielā mērā mēs esam gatavi kategoriski iestāties par tām vērtībām, kuras mēs redzam, es domāju, kuras mūsos ir. Es domāju, ka šeit arī ir novērojams pēdējos gados ļoti pozitīvas tendences. Un tas viss kopumā ļauj man būt vēl lielākam optimistam nekā pāris gadus atpakaļ. Paldies! Gribu pateikt, ka es neesmu predestinācijas iepriekš nolemtības piekritējs, līdz ar to... Tas, ko es iedevu kā virsrakstu pieteikumam vakar vakarā, ka ikvienam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Respektīvi, tas ir atkarīgs no mums, bet es ticu un ceru, ka pēc 10 gadiem Rīgas centrs tomēr būs sakārtotāks nekā līdz šim. Un es teikšu, ka Latvijai ir milzīgs pozitīvais potenciāls, un pateikšu kāds, ir Latvija ir zaļa zeme, un to ļoti novērtē tie, kuri atbrauc no sausākām zemēm. Tālāk Latvijai ir oriģināla kultūra un ļoti, ļoti bagāta, ļoti uzrunājoša, un to mums vajag mācēt, var teikt, noprezentēt. Tālāk Latvijai ir patiešām kultūras cilvēki, tur var arī konkrētus piemērus, viņi pārzemē, nu jā, kaut vai, piemēram, paņemsim Jauno Rīgas teātri vai paņemsim Šimkusu
Vai paņemsim Nelsonu, kurš Birminghamā tur un vispār pa visu pasauli braukājas. Piemēram, pirms divām nedēļām Briselē ieslēdzu ARTE programmu un pēc 11. Skatos par Nelsonu. Programma par viņa ģimeni 50 minūtes kaut kur. Ar baudu noskatījos. Brīnišķīgi uztaisīts. Lūdzu. Tālāk, tātad mums ir izcili zinātnieki. Un latviešiem vai Latvijas cilvēkiem galvas nav dumjākas nekā pārējā pasaulē. Es esmu visādas zemes redzējis un tās, kuras tā kā skatās uz augšu uz citiem un nav viņi gudrāki. Nav viņi gudrāki. Nav. Mēs varam viņiem izgriezt pogas un tikai mums vajag patiešām salikt kopā spēkus, pārstāt gremdēt vienam otru. Bet strādāt kopā. Es te redzu vienu fantastisku slepeno padomi. Četru cilvēku sastāvā. Labi, paldies jums visiem!